Kutelis ir studijā. Pastīsimies mazliet senākā vēsturē. Tik senākā desmitā saima, kuru satrakojies Zatlers atlaida. Ierosinu saimes atlaišanu. Kad 2011. Gadā Knābu lūdza atļauj veikt ratīšanas Lesera dzīvoklī, par to bija jābalso saimai. Un pret viņa izdošanu bija tikai 7 deputāti, par bija 35. Bet balsojumu norāva 37, kas atturējās. Atturējās gan Saskaņa, gan ZZS, gan arī Guntis Ulmanis. Atskatoties dažas dienas atpakaļ, kad parlaments neļāva veikt kratīšanu Ainārša Lesera dzīvesvietā, Ulmanis balsojumā atturējās. Mums frakcijā domas dalījās. Domas dalījās tādā ziņā. Viena daļa deputāti domāja, ka Aināram vajadzēja uzkāpt uz tribīnas un ka sakoties krūtis padarīt daudz redzamāks un plašāks un pateikt, dariet tas, kas ir likuma robežās, un man nav nekāda iebilduma un nav nekāda komentāra. Daļa domāja, ka ir jāiebilst pret tiesisko nihilistu. Jā, tiešām žēl, ka Ainārs nekāpa tribīnē un neparādīja savus krūtis. Līdz ar to, droši vien vienīgais, kas ir redzējis Ainārs krūtis, laimīgā Šlesera kundze. Bet jebkurā gadījumā šis ir pilnīgi loģisks un attaisnojums atturēšanās balsojums. Nu, paklausieties, kādas bija atrunas un kādi bija paskaidrojumi cilvēkiem, kas atturējās. Augusts Brigmanis no ZZS saka, cilvēki gāja uz sēdi nesagatavoti, pirms tam nebija ne frakcijas, ne koalīcijas sēdes, un viņa priekšā bija dažādas dokumentu versijas. Tagad mēs viennozīmīgi balsotu par Šlesera izdošanu. Diezgan skaidrs. Jānis Urbanovičs no Saskaņa ziņo, ka, lai veiktu kratīšanu, ir vajadzīgs pārsteiguma efekts. Pa šīm trim dienām kopš Knābu nopludināja informāciju par kratīšanas pieprasīšanu, staigājot pa Latvijas mēdījiem, varēja ne tikai nobeidzināt pierādījumus, bet uzcelt jaunu māju. No, lūk, tā situācija komentē celtniecības eksperts Nifs Urbanovičs. Kas, starp citu, savu māju Rēzekne uzcēla pa divām dienām. Ja, šo māju viņš uzcēla divu dienu laikā, varēja pat kratīšanu veikt, viņa jau māja gatava. Lūk, šādiem gadījumiem ir domas balsojums atturos. Turklāt, ievērojot, ka deputāti nav balsojuši pret. Tas nekas, ka beigās tomēr sanāca, ka saima ir pret. Jo reāli pret bija tikai 7 deputāti. Tad saima vienlaicīgi bija un nebija pret kratīšanu Šlesera īpašumos.